Jā, mīļie draugi, mēs turpināsim šovakar mūsu ceļu cauri lielajai tēmai par apofātisko garīgumu. Esam nonākuši līdz trešajai reizei, kad par to runāsim. Bet es atgādināšu, ka pagājušajā reizē es pievērsu uzmanību cilvēka milzīgajai lomai teoloģijā, kas it kā ir ļoti pašsaprotami un reizē ļoti svarīgi to ik pa brīdim sev atgādināt. Ka mēs esam cilvēki un no tā izriet zināmas secinājumi vai zināmas sekas arī tanī brīdī, kad mēs runājam par lielām un augstām tēmām. Un es sacīju, un vēlreiz gribu to pasvītrot, ka tā ļoti moderni varbūt un ļoti kompakti pasakot, tā galvenā problēma ar cilvēku ir tāda, ka mēs esam no tādā instinktu līmenī, tādā savas bioloģijas, savas miesa, sava ķermeņa, savas fiziskās realitātes līmenī. Mēs esam duālas būtnes. Būtnes, kas dzīvojam lielos pretstatos. Un es mazliet vairāk runāju pagājušu reizi par vienu no tiem veidiem, kā mūsu dualitāte izpaužās. Atceraties, mēs runājām, ka mēs esam būtnes, kas dzīvojam grupā, veidojam grupas, cilvēku sabiedrību, kaut kādu cilvēku kopību. Un tad vienmēr mums ir tāda ļoti duāla, pretrunīga attieksme, ka pret tiem, kas ir šīs grupas dalībnieki, mēs esam pretim nākoši uz sadarbību vērsti, tur darbojas mūsu labākie instinkti, kas liek mums būt saprotošiem un altruistiskiem, bet savukārt attiecībā uz tiem citiem, uz tiem svešajiem, uz tiem, kas nepieder pie mūsu grupas, mūs tikpat instinktīvi pārņem bailes, nepatika, varbūt pat zināmā mērā konkurences un agresijas sajūta, jo pret svešiniekiem mēs nebūt neesam tik pretim nākoši un labvēlīgi, kā pret tiem, kurus mēs uzskatām par savējiem. Un tas ir, piemēram, viens veids, kā cilvēks šo pasauli strukturē, tīri instinktu līmenī, un tas, kā mēs runājam, izpaužas arī veidā, kā mēs domājam par Dievu, kā mēs runājam par Dievu, kur Dievi kaut kā tā sanāk, ir vienmēr mūsu pusē, un kaut kā tie mūsu Dievi ir ļoti līdzīgi tam, kas ir mūsu interesi, mūsu grupas interesi, un mums ir diezgan sarežģīti pieņemt, ka arī tie citi cilvēki ir cilvēki, un ka varbūt mūsu Dievs arī viņu dzīvē gribētu darboties kaut kā vēl savādāk, nekā tā, ka vienkārši viņus padarīt par mūsu grupas locekļiem un piespiest viņus ticēt tā, kā mēs ticam. Bet garām ejot, es pagājušajā reizē tā īpaši par to nerunāju, bet mūsos ir vēl dziļāk šis dualisms iekšā, bet par to esam citos meditācijas vakaros runājuši, ka cilvēks, vēlreiz kā bioloģiska būtne, vispār ir tendēts visu šo pasauli sadalīt labajā un ļaunajā pēc šī ļoti vienkāršā principa, ka ir kaut kas, kas man sagādā pozitīvas sajūtas, kas man der, un tas tad ir attiecīgi labs, un kas savukārt man neder, vai kas man nepatīk, vai sagādā grūtības, tas attiecīgi manās acīs ir slikts. Nu, ļoti vienkārši, ļoti primitīvi un reizē ļoti iedarbīgi. Mēs pasauli redzam sadalīti iepratīšiem mūsu instinktīvajiem, mūsos iebūvētajiem principiem. Nu, lūk, un kaut kādā ziņā tā problēma tā tad ir tāda, ka mēs, arī tad, ja mēs nonākam kādā brīdī līdz jēdzienam un apziņai par Dievu, mēs arī Dievu, kurš, kā mēs saprotam un ticam, ir radījis pilnīgi visu šo pasauli, kurš ir viens vienīgs un no šī viena avota, saskaņā kristīgi un ne tikai kristīgi pārliecība, viss ir nācis, viņš ir viens un vienots. Mēs mēģinam Dievu nemitīgi ievilkt savos šajos dualismos un padarīt viņu, kā jau teicu, noderīgu pie tā, ka mēs pasauli redzam tā, kā mēs gribam viņu redzēt, un tad mūsu Dievs to visu attaisno. Slavenais piemērs, ko visi piemini, ir, ja, ka Vācu armija ļoti labprāt rakstīja uz savām jostām šo skaisto uzrakstu Gott mit uns, bet to jau darīja ne tikai vācieši, to dara faktiski visi, kas mēģina tātad iedam viens pret otru karā, katru no pusēm piesauca savus Dievus un ir pārliecināti, ka Dievu viņu svētī un Dievu viņiem palīdzēs. Rezultāts ir tāds, ka reliģija, kurai vajadzētu būt galvenajam spēkam, kas veido saites cilvēku starpā, un pa daļai reliģija to arī dara, diemžēl parasti apvienojot cilvēkus kaut kādās grupiņās,
vai tās būtu lielākas grupas vai mazākas. Un dažkārt viņas ir ļoti teroristiskas grupiņas, bet vienalga Dievs un kopīga ticība viņas apvieno. Tā vietā, lai reliģija kļūtu par šo universālo vienojošo elementu, kur mēs varētu sacīt tā, nu mēs esam ļoti dažādi cilvēki. Mēs piederam pie ļoti dažādiem kaut kādiem nacionāliem un citiem parametriem. Bet ir tas viens, kura priekšā mēs visi esam vienādi. Tā vietā reliģija ļoti bieži mūs ved prom no šīs vienotības, Un mākslīgā veidā viņu pareizi pēdiņās interpretējot, viņa lieliski palīdz šīs plaisas vēl vairāk nostiprināt. Un tad mēs sākam runāt par gaismas bērniem un tumsas bērniem, par tiem, kas ir dieva bērni un par tiem, kas ir velna bērni. Un tad jau ir tikai vairs viens solis līdz tam, ka mēs tos velna bērnus paši savām rociņām, negaidot dieva īpašu iejaukšanos, esam gatavi viņiem elli uzrīkot un viņus tajā ellē ielikt. Jūs zināt, ka vārds reliģija, viens no viņa skaidrojumiem ir religāre, kas nozīmē savienot kopā. Reliģija vajadzētu vienot mūs, bet reliģija ir viens no tiem spēkiem, kas var mūs arī ļoti spēcīgi šķelt. Un tas ir, kā mēs arī pagājušajā to pieminējām, iemesls, kādēļ savā laikā Eiropa izvēlējās visiem reliģiskajiem fanātiķiem vienkārši atņemt viņu politisko un citu veidu varu, cerot, ka tādā veidā viņi, nu, lai viņi tur turpina ticēt, kam viņi tic, bet viņiem vismaz nav iespēja citiem samaitāt dzīvi. Un rezultātā, nu, mēs tad veidojam to sekulāro sabiedrību, kur doma ir tāda, nu, tu var ticēt kaut vai vienalga kam, galvenais ir, tu nesāc citiem iet virsū ar to. Un tā doma bija tāda, ka tādā veidā mēs kaut ko atrisinām. Diemžēl šodien reliģija atzimst vienā jaunā līmenī, cilvēkiem, kā jau teicu, ir apnicis bez reliģijas, viņiem ir apnicis bez mērķa sajūtas dzīvot, un rezultāts ir bieži vien tāds, ka, kā jau teicu, reliģija kļūst par vienu no galvenajiem šķeļošajiem un agresīvi veicinošajiem spēkiem. Dievs kļūst mums par attaisnojumu, tai esošajai mūsu lietu uztverei. Tā vietā, lai Dievs liktu mums mainīt mūsu lietas uztveri, lai mēs saprastu, ka Dievs ir kaut kas, kas liek mums visiem augt, tā vietā mēs viņu piesaucam, lai attaisnotu to, kādi mēs esam. Un ļoti spilgti tas izpaudās senajā pasaulē pie saucamajiem pagāniskajiem priekšstatiem, kur runa bija par to, ka Dievi ir daudzi, un līdzīgi kā mēs kā cilvēki karojam savā starpā, tā tur arī Dievi karo savā starpā, un tas mūsējais ir tas īstais, un mums viņam ir jāpalīdz, un mums ir viņam jātic. Bet kādreiz arī tas, ka Dievi attaisno vai Dievs vai atsauc uz Dievu attaisno lietu stāvokli, izpaužas arī tajā, ka mēs to pirmajā lekcijā šajā ciklā runājām, ka mēs padaram Dievu par kaut ko, kas attaisno mūsu tādas sastingušās, ļoti hierarhiskās struktūras, un mēs sakam, Dievs ir iekārtojis visu pasauli tā kā tas šobrīd ir, un līdz ar to visam ir jāpaliek tā, kā tas ir, un nekas nevar mainīties, jo Dievs to tā visu ir noteicis. Un cilvēkiem viņu vēsturē vienmēr tā ir bijusi problēma, teoloģiska problēma, reliģija problēma. Kādā veidā tikt ar šo dualismu galā? Un kādā veidā vispār atrast kaut kādas līdzsvaras? Un interesanti, ka Bībele, Kā jūs to zināt, lieto divus ļoti spilgtus stāstus pašā sākumā, Bībeles sākuma lapaspusēs mēs to atrodam, kas apliecina cilvēka nespēju atrast to dzīvības ceļu, par ko mēs arī pirmajā lekcijā runājām, par to līdzsvaru punktu atrast. Un tie divi stāsti ir jums visiem ļoti labi zinām. Kas tad notiek tad, kad cilvēks ir kritis grēkā, tad, kad ir attīstījusies šī pasaule, Bībele to apraksta divos dramatiskos stāstos. Un viens stāsts ir par seno pasauli, kurā katrs dara to, kas viņam ienāk prātā. Un šī senā pasaule, kas ir tas pirmais, kas dzimst no visa, ko mēs zinām, kā jūs zināt, beidza savu pastāvēšanu ļoti dramatiskā veidā. Protams, tas ir stāsts par grēku plūdiem. Un es jums vienkārši atgādinu, ka Bībele ir ļoti konkrēta attiecībā par to, ka pēc grēku plūdi notiek. Grēku plūdi notiek tāpēc, ka cilvēku starpā eksponenciāli pieaug vardarbība. Tas ir tā, ka vienkārši cilvēks cilvēkam ir vilks, un tas vēl ir maigi sacīts.
Un ja cilvēki katrs realizē tikai savas personiskās intereses, ja katrs cilvēks redz un katra cilvēka kopība redz šo pasauli absolūti melnbaltu, dualistisku, tad vienīgais, kas no tā sanāk, ir kā Hobss savā laikā skaisti sacīja, tā ir absolūti barbariska mežonīga realitāte, kur dzīve ir ļoti īsa, jo visi cīnās ar visiem. Pasaule, kurā ir absolūta brīvība un nav nekādu principu, un nav nekādas kārtības, noved vienkārši pie totālas iznīcības. Un es gribu jums sacīt, ka grēku plūdi, šis jēdziens plūdi Bībeles valodā vienmēr ir tāds, nu, lielu nelaimju simbols. Plūdi vienā vietā ir skaisti sacīts, vieni plūdi nomaina otrs, un tur nav runa tikai, ka upes iet no krastiem ārā. Iet runa par to, ka vienkārši ir visāda veida posts, Un senajam cilvēkam, es gribu, lai jūs tā mēģināt to saprast, senajam cilvēkam tas, kas notika ar seno pasauli, pirms glēku plūdu pasauli, tās bija vislielākās bailes un vislielākās šausmas. Vislielākais apdraudējums, kas cilvēka sabiedrībai pastāv ir, ka ir vienkārši totāla sadalīšanās atomos, visi pret visiem, cilts pret cilti, ģimene pret ģimeni, atriebība 8. Pakāpē, viss aiziet bojā. Ja nav kārtības, ja nav nekādu principu, cilvēks cilvēkam ir vislielākais posts. Ja katrs dara, kas ienāk prātā, tad pasaulē ir beigas. Un to apraksta grēku plūdu stāsts. Pasaule aiziet bojā, cilvēks aiziet bojā savā vardarbības haosā. Un jūs atceraties, ar ko stāsts turpinās? Ja mūs apdraud vardarbības haoss, ja mūs apdraud tas, ka mūsu dualismu nesaskan, ka mēs visi saejam ragos viens ar otru, ko mums darīt? Un jūs zināt, ko darīt cilvēki pēc tam? Tas ir nemazāk dramatisks un nemazāk svarīgs stāsts. Kādi cilvēki sāk domāt, ko lai mēs daram? Viņi teica, ko mums darīt, lai mēs netiktu izkaisīti pa visu zemes virsu, respektīvi, lai nesāktos atkal tas no sākuma. Un tad viņi teica, mēs zinām, ko mēs darīsim. Mēs iesim, mēs taisīsim ķieģeļus, mēs tos dedzināsim, un mēs celsim pilsētu ar torni vidū, ka mēs netaptu izkaisīti, ka mēs netaptu ierauti šajā haosā. Un viņi sāk būvēt Bābeles torni, kas Bībeles izpratnē ir tīrs tās vecās pasaules pretstats, un proti tā ir Bābeles tornis vienmēr ir bijis impērijas, ārkārtīgi dramatiskas, drastiskas varas simbols. Ko mēs varam likt pretī tam haosam? Absolūtu dzelžainu totalitāru varu, kur būs viena valoda, būs viena ticība, te nebūs vairs nekā cita, te ir tikai viena pareiza atbilde. Te ir tikai viena pareizā ideoloģija, te ir tikai viena pareizā pasaules uztvere. Tātad mēs liekam pretī superkārtību, hierarhisku viendabīgu struktūru. Ja pirmajā pasaulē bija brīvība bez kārtības, tad alternatīva ir kārtība bez jebkādas brīvības. Pamēģini kaut ko pateikt pretī. Tev vienkārši nogriezīs galvu. Un tas ir, kā cilvēka domāšana darbojās, un Bībele to ļoti interesanti raksturo. Proti, tas veids, kā mēs varam ar haosu cīnīties, ir ieviest ļoti skaidru struktūru. Un to vienmēr visi politiķi ir zinājuši, to visos tuvos un tālos austrumos vienmēr cilvēki ir darījuši. Kā mēs varam tos cilšu konfliktus novērst? Mēs uztaisam vienu lielu struktūru, kas to visu paslauk zem tepiķi, un mēs vienkārši cērtam galvas pa kluso, Liekam cietumos, šlūtam uz Sibīriju, vēl kaut ko daram, visi runā vienā valodā, visi tic vienādi, ko viņi tur patiesībā dara, mums ir viena alga, mēs parādē visi ejam taisnās līnijās, jo vienīgā alternatīva tam ir totāls haoss. Gribat glēku plūdus, gribat haoss, gribat beigas, lūdzu, negribat beigas, balsojiet par mani, es ieviesīšu kārtību. Šī domāšana bija toreiz, un šī domāšana, protams, ir tagad, tāpēc, ka Tātad tā cilvēciskā dabiskā izpratne par lietām ir, ka nav jau cita ceļa. Tātad vainu. Vainu mēs esam vienkārši haosā, vainu mums ir šis tornis, kurš
nodrošina vienotību un viengabalainību. Šie divi poli tātad raksturo cilvēka dzīves realitāti. Bet kas ir interesanti, tad jūs jau tā mazliet domājot līdz varat ļoti labi saprast, ka abos gadījumos vardarbība jau nebeidzas. Tikai vienā gadījumā viņa ir stihiska, haotiska, neprognozējama, otrā gadījumā viņa ir sistemātiska un metodiska. Jā, tātad mēs vienkārši ar lielu varu kaut ko sakārtojam. Protams, vēlreiz atkārtošu, iepretī pilnīgam haosam tā hierarhiskā piramīda ir ļoti laba. Nu, tas nekas, ka tur ir tikai viens augšā, kurš ir pusdievs vai dievs. Un tad tur viņam ir daži pietuvinātie. Un pēc tam visa lielākā daļa cilvēku ir reāli vergi. Bet vismaz ir kārtība. Vismaz nav tā, ka tu izeji uz ielas un tu nezini, vai tu dzīves atnāks mājās. Un šīs kārtības dēļ senais cilvēks ir gatavs atdot savu brīvību. Viņš ir gatavs atdot savu daudz ko, lai tikai nebūtu tas haoss, kas bija sākums. Ja? Un šī domāšana, draugi, kā jūs sacīju, vēl mūsdienās ir ļoti, ļoti spēcīga. Tad, kad mūs pārņem lielas bailes, haoss priekšā, nākamais, ko mēs daram, mēs ceļam torņus. Mēs fluktuējam visu laiku no haosa uz diktatūru, no tā, ka nevienam nekas neinteresē uz to, ka visi totāli visu mēģina kontrolēt. Un tas ir tas, kā Bībele raksturo cilvēka mēģinājums šo pasauli iekārt. Un kas ir interesanti, tad Dievs to Bābeles torni jauc nost. Jūs zināt, nu nevis jauc nost, viņš tur pats sabruk. Bet mēs lasam, ka Dievs sāk skatīties, ko tad tie cilvēki bērni tur dara. Un tā, protams, ir smalka ironija, vai ne, ka cilvēki tels cels torni, kas ir debesīs, vai ne, un tad mēs lasam, un tas kungs nolaidās, lai paskatītos, ko tad tie tur ceļ to tornīt. Ja? Nu tāda ļoti svarīga ironija no Bībeles izpratnes par to, kāda tad mūsu spēja ir tās debesis aizsniegt. Bet Dievs sajauc valodas. Un es pieņemu, ka, un es arī pats esmu to skaidrojis ļoti negatīvi daudzos gadījumos, ne? Nu, sajauc valodas. Tā sajūta ir apmēram tāda, ka tur visi tā bija tā harmoniski, vai ne? Un tad atnāk Dievs iedomājieties un tad sajauc valodas. Un tā. Bet, kas ir ļoti interesanti, ja jūs rūpīgi lasat Bībeles tekstu, tad valodas bija dažādas jau pirms Bābeles torņa. Un tur iepriekšējā nodaļā tas ir skaisti rakstīts, ka dažādas valodas bija. Bet tad tas Bābeles tornis mēģina visiem uzspiest to vienu pareizo valodu. Un kas ir ļoti interesanti, tad Dievs jauc ārā šos te cilvēku veidotos, šīs cilvēku veidotās struktūras. Dievs parādās kā tas, kurš iebilst pret šiem te cilvēku veidotām struktūrām. Un ko tas nozīmē, es jums pārtulkošu to mūsdienīgā valodā, Tas nozīmē to, ka tādas falšas, absolūtas, totalitāras vienotības ir trauslas. Viņas pirmā brīdī ir ļoti spēcīgas, bet kaut kādā ziņā viņas neizbēgami to sabiedrību nostagnē, viņas neizbēgami nokauj veselu vietu lietas, kam ir ļoti svarīgas nozīme sabiedrības eksistencē. Un rezultāts ir tāds, ka visi tie lielie kolosi ir uz māla kājām. Un ļoti bieži nāk impērijas, kuras liekas, viņas ir mūžīgas, un tad vienā brīdī tinkš. Un viņu es vienkārši nav. Un tas ir tāpēc, ka Bībeles saka, tāpēc, ka Dievs realitāti pati, tas, kas ir šī pasaule, tas, kas ir šī dzīve, runā pretī šiem mūsu centieniem visu unificēt, uztaisīt visus par alvas zaldātiņiem. Nevajag mums dažādību, nevajag mums brīvību, ka tik mums ir drošība, ka tik mums nav grēku plūdi, ka tik mums nav tas, kas ir sākumā. Bet tā atbilde palīdz uz īsu brīdi, un pēc tam viņa šī atbilde kļūst par problēmu. Un mēs esam laimīgi, ja Dievs sagāž to, ko mēs paši esam izveidojuši. Un līdz ar to lielais jautājums ir, vai ir kāds trešais ceļš? Vai ir kāds trešais ceļš? Vai ja jūs klausījāties pagājušo lekciju, droši vien jums palika tas lielais jautājums. Nu, neko nevar zināt, bez mazai neko nevar īsti saprast, vai ne? Viss ir tā nosacīti relatīvi, tur ir dažādi skaidrojumi. Ko mums darīt? Ko tad mums iesākt, ņemot vērā visu, kas iepriekš ir sacīts? Vai ir kaut kāds trešais ceļš, vai ne? Vai vienīgā alternatīva ir šis haoss pretī monolītai dzelžainai kārtībai? Bet tam ļoti interesanti, draugi. Bībele viennozīmīgi rāda, ka tas dzīvības ceļš ir tas, kas savieno šīs divas lietas. Dažādību ar vienotību. Un vienotība nenozīmē vienādība. Un dažādība nenozīmē to, ka nav vairs saišu,
kā šīs divas lietas salikt kopā. Jo, ja mēs esam pārāk dažādi, mēs vienkārši nespējam viens otru dzirdēt. Ja mēs esam pārāk vienādi, mums vienkārši nav vairs par ko runāt, mēs visi esam vienādi. Kā sarunāties, vienlaikus esot dažādiem? Tas ir tas lielais jautājums, ko cilvēks vēl ar vienu risina. Un es nesaku, ka viņš viņu ir atrisinājis. Kas ir tas šaurais ceļš, kur brīvība un taisnīgums vai brīvība un kārtība iet roku rokā? Kā ir iespējams dzīvot ar savu identitāti, neatsakoties no identitātes, neatsakoties no dažādības un brīvības, un vienlaikus nenonākot līdz šim te sākotnējiem primārajiem haosam, kas beidzas ar plūdiem. Kas ir šis vidusceļš? Un tā ļoti neuzkrītoši Bībele sāk dot savu atbildi. Jūs zināt, pirmās 11 nodaļas ir tas ieskicējums, kā viss sākās, kur ir visas problēmas, kur ir viss. Un tad sāks parādīties pamazām risinājums. Un tas nākamais stāsts, kā jūs zināt, pēc grēku plūdiem un Bābeles stūrņa, ir ļoti neuzkrītoši. Mēs pēkšņi lasam par kādu cilvēku, kuru Dievs uzrunā un sāk ar viņu strādāt, moderni izsakoties. Bet tam ir ļoti interesanti atkal kādu reizi. Ja? Dievs nevis tagad iznīcina visas impērijas atceļ, nē. Mēs atrodam Abrahāma tēvu vienā impērijas sirdī. Viņš dzīvo Kaldeju ūrā, viņš dzīvo tātad no respektīvi impērijas sirdī. Un Dievs viņu saka, nāc, atstāj visu, es tev parādīšu vienu citu dzīvi. Es tev parādīšu vienu citu veidu, kā lietas redzēt. Kā? Nu, pagi, tu nāc, es tev lēnām visu parādīšu. Un tas interesantais ir tas, ka tiek izraudzīts tātad konkrēts cilvēks, kurš pirmā brīdī ir pārsteidzoši nekāds. Lai man piedod tie, kas gribētu domāt savādāk. Proti, kādā ziņā? Abrahams, vai Abrams, kā viņš sākumā sauc, viņš, iedomājieties, ļoti jocīgi, viņš nav paveicis nevienu brīnumu, viņam nav neviena mācekļa, viņš nav izveidojis kaut kādu mācību, viņš nav uzcēlis nevienu templi, Nu, kā normāli reliģija dibinātāji to varētu darīt, vai ne? Viņš vispār nevienam nav, tur, teiksim, kaut kādu reliģiju uzspiedis, cik mēs varam saprast taisni otrādi. Ja viņš nonāk kaut kādā nevietā un viņam tur sāka draudēt briesmas, tad viņš tur izliekās pa visu ko citu, lai tikai saglabātu savu dzīvību. Un tomēr Abrahams ir visu triju lielāko pasaules reliģiju pamatlicējis. Arhetips, cilvēka arhetips. Kas tas ir par tādu ļoti jocīgu brīnumu? Un mums tas var likties ļoti pašsaprotam, ko es tagad teikšu, bet tā laika pasaulē tas ir milzīgs atklājums. Ka tas, ko Dievs izdara, viņš aicina tātad šo cilvēku doties ceļā, viņam pašam doties vienā ceļā, kur, kā jau teica, Dievs viņam apsola citu nākotni. Un tas vienīgais, kas viņu vada šajā ceļā, ir tas, ka Abrahams mācīsies atzīt, un tagad klausieties ļoti uzmanīgi, to vienīgo Dievu, kurš ir pāri un aiz un viņpus visiem dieviem, ko cilvēki mēdz šajā pasaulē pielūgt. To Dievu, par kuru ar dzejnieka vārdiem izsakoties, tad, kad dzīvēja pavisam grūti, un tad, kad mēs nonākam pavisam lielās briesmās, viens no dzejniekiem sacītā, tad, kad mēs ienākam dzīves karstumā, tad pat Dievi sāk domāt par Dievu. Respektīvi, tas ir tas Dievs, kas nav vienkārši piramīdas virsotne. Te ir mūsu piramīda, un te ir viņu piramīda, un mūsu piramīda ir lielāka. Bet tas ir tas Dievs, kurš ir vispār pāri visam. Iepazīt šo Dievu nozīmē sākt lietas redzēt citādi.
Un, lai tu to varētu izdarīt, tev ir jāiet prom no tā, ko tu varbūt līdz šim esi uzskatījis par neapšaubām patiesību, un jādodās šajā ceļā, kurā tu mācies iepazīt šo atskaites punktu viņpus visa un pāri visam. Un interesants ir Dieva ceļš, kā klausieties manī. Dievs saka tā, es tev nevaru iedot gatavu atbildi. Nu, tagad es baigi interpretēju, jūs jau saprotat, man Dievs tā nesaka Bībeles tekstā, bet nu. Viņš saka tā, es tevi padarīšu par lielu tautu. Caur taviem pēcnācējiem es svētīšu visu šo pasauli. Un mēs tā domājam, Dievs tur izradzēja vienu, kāpēc viņu, kāpēc ne mani, ne? Dualiskā domāšana. Bet tas stāstīja par visu par kaut ko citu. Tas stāsta par to, ka tā jaunā cilvēku sabiedrība veidojas ļoti lēnām. Redz, Bābeles torni var mēģināt uzcelt samērā ātri. Nu, cik vajag gadus, lai revolūciju uztaisītu un nodibinātu autoritāru režīmu? Nu, nevajag ļoti daudz. Ja rītīgi strādā, ja ir labi apstākļi, lielas bailes, diezgan ātri to var dabūt gatav. Bet izveidot sabiedrību, kura ir balstīta uz citiem principiem, tu runāsim kādiem, tur vajag gadu desmitus, tur vajag nomainīties paaudzēm. Tāpēc tas apsolījums pat nav Abrahamam, bet viņa bērniem un bērnu bērniem. Tie redzēs augļus, tie piedzīvos svētību un kļūs par svētību citiem, jo no viņiem varēs kaut ko mācīties. Kas ir Abrahama noslēpums? Kas ir tas, kas viņam tur tiek iedots? Un tagad es pateikšu kaut ko, kas izklausīsies ļoti moderni, bet kas ir Bībeles tekstā. Un es sacīju tā, ka Abrahāms ir cilvēks, kuru mēs varētu raksturot ar vienu vārdu – apsolījums. A ne? Nu, ko tad mēs zinām par viņu? Dievs viņam apsolīja kaut ko. Viņš ir apsolījuma cilvēks. Un es jums pavisam vienkārši atbildēšu, lai aiztaupītu savu laiku, es sakal lēni runāju. Bībeles atbilde uz to, kā ir iespējams sabalansēt brīvību ar kārtību, ir viena. Tas ir iespējams tad, ja brīvi subjekti viens otram ir gatavi apsolīt zināmus rīcības modeļus. Nevis viņi tiek piespiesti darīt tā, kā kāds tur augšā ir nolēmis. Bet viņi, būdami brīvi cilvēki, viens otram ir gatavi apsolīt. Dažas lietas nedarīt, dažas lietas darīt. Un šis viņu savstarpējais kontrakts, lūk, o, cik moderna ideja, šis viņu savstarpējais sociālais kontrakts ir tas, kas vienīgais var garantēt, ka mēs neatrodamies nedz haosā, kas ir neapšaubām briesmīgi, nedz arī totalitārā sabiedrībā, kur kāds domā mūsu vietā un zina visu mūsu vietā. Mēs paliekam brīvi subjekti, bet mēs mācamies savā starpā sadarboties. Divas puses apņemas kaut ko darīt. Un tas veido viņu kopīgo nākotni. Kā jūs esat izklausos ļoti moderni, gandrīz postmoderni, bet Bībelē ir ļoti skaidrs apzīmējums, kā sauc to gadījumu, kad viens kaut ko apsola no vienas puses un otrs apsola no otras puses. Bībele to sauc brīt, kas nozīmē derība. Derība. Tas pārsteidzošais ir, ka nevis Dievs paņem Abrahāmu un saka tā, tagad tu viss darīsi tā, kā es tev teikšu. Bet Dievs sāk runāt ar Abrahāmu. Un viņš apsola kaut ko, un Abrahāms kaut ko dzird, un tad viņš reaģē kaut kā. Un vienā brīdī viņš ir gatavs no savas puses solīt uzticību Dievam. Un tad, kad tās savstarpējās apņemšanās sastopās, sāk veidoties kaut kāda struktūra. Struktūra, kas nav no malas, bet kas izaug no mums pašiem. Citiem vārdiem sakot, kā tad mēs varam nosargāt šo cilvēku cieņu un brīvību, vienlaikus nepārvēršot to par haosu.
Tas ir šis aicinājums, ka mēs mācamies uzņemties atbildību par to, ko mēs darām. Un, ja jūs gribat vairāk par to lasīt, jūs varat lasīt tādu interesantu autoru kā John Austin, kuram ir skaists darbs, daļai arī pārtulkots latviešu valodā, saucās Kā ar vārdiem darīt lietas. Un viņš bija viens no pirmajiem filozofiem, kas sacīja, ziniet, ir svarīgi saprast, ka cilvēku valoda, viņa pamatā nodarbojas ar lietu aprakstīšanu. Nu, kāpēc mēs runājam? Mēs runājam tāpēc, lai mēs izstāstītu, ko mēs esam piedzīvojuši, ko mēs esam sapratuši, kā lietas ir. Bet dažos gadījumos, viņš saka, mēs ar saviem vārdiem radam lietas. Un tas ir tad, un viņa piemērs ir, kad mēs dodam solījumu. Un piemēram, tad, kad divi cilvēki stāv altāra priekšā un dod viens otram laulību solījumu, viņi rada realitāti, kas līdz tam nav bijusi. Viņu tālākās attiecības ir balstītas šajā viņu kontraktā. Viņi paši to ir izveidojuši. Un patiesībā no tā, kā viņi to kontraktu pildīs un vai viņi pildīs un ko viņi darīs tad, kad viņi nepilda to kontraktu, ir atkarīgs tas, kas tur sanāks. Tādā veidā tiek radīts tas, kas vēl nav. Un redziet, tieši tāpat mēs ar vārdiem, ar savu apņemšanos, mēs radam kaut kādu nākotnes iespēju. Un ar to Abrahāms atšķirās. Viņu definē nevis tas, kas ir bijis un nevis tas, kas ir, bet viņu definē šis lielais Dieva apsolījums, viņu definē tas, kas var būt, ja mēs atsauksimies šim aicinājumam kļūt par pilnvērtīgiem cilvēkiem un mācīties sadzīvot kopā nevis tāpēc, ka kāds mums ir piespiedis, bet tāpēc, ka mēs esam kaut ko sapratuši un mēs viens otru esam ieraudzījuši un viens otram esam apsolījuši viens otru neignorēt, viens otru dzirdēt, viens otru saprast. Un starp citu draugi, šeit es gribu paskaidrot vēl vienu lietu, piedodiet, ka tāda politika man šodien. Bet es gribu paskaidrot vēl vienu lietu, ka ļoti daudz cilvēku mūsdienā šito nesaprot. Viņiem liekas tā, paklau, kāda brīvība, kā tas, ka cilvēki tur kaut ko vienosies. A, ja nu viņi nevar vienoties, tad taču būs pilnīgs haoss, vai ne? Tad būs pilnīgs haoss un tad ir ārprāts, tad ir beigas. Tāpēc liberālisms ir slikts. Respektīvi, jebkura runa par pārmērīgu brīvību ir pilnīgi slikta. Tas viss ir galīgi garām. Bet jūs saprotat, brīvības pretstats nav kārtība. Brīvības pretstats ir verdzība. Liberālisma pretstats ir totalitārisms. Liberālisms saka, ļausim cilvēkiem domāt pašiem un sadarboties savā starpā. Pretstats ir, domāsim viņu vietā, kontrolēsim lietu totāli, pat to, kā viņi ģēbjās un pat to, kā viņi domā. Tas ir pretstats. Un to bieži vien cilvēki nesaprot, ka runa jau nav par to, ka mēs tagad gribētu labu lietu likvidēt, bet daudziem tā ir, daudziem tas Bābeles turns ir tik mīļš, tad vienīgā cerība. Un tagad kāds atnāk un saka, nē, darīsim savādāk. Vai ne? Mēs zinām, kas ir jādara tādiem, kas mēģina darīt savādāk. Mēs viņus vienkārši uzkurinām tur uz tā turņa virsotnes, vai ne? Lai ir mēslojums mūsu turnītim. Lai stiprāk turās sistēma. Un tāpēc Dievs saka Abrahāmam, ej ārā, ej prom. Ej prom un mēģini veidot citu dzīvi. Un tas, ka tev tos izdosies, tas būs par svētību arī daudziem citiem. Tātad divas puses doda vien otrai solījumu. Un tas ir ļoti neparasts tā laika pasaulē. Tā pa īstam starp mums runājot. Kad Dievs slēdz derību Sinai kalnā, jūs atceraties, kā viņi būvēt. Es esmu tas kungs, tavs dievs, kas tev izvedis no Ēģiptes zemes, no vergunām. Tā dievs sev piesaka. Un mēs tā klausamies, jā. Bet tas svarīgais ir. Es tavs. Es un tu. Tas ir tas kontakts. Un tas izrēliešiem ļoti grūti gāja. Bet nu viņi ļoti mēģināja līdz tam nonākt. Ka dievs... ir kaut kas, kas ar mums visiem darbojas kā ar līdzvērtīgiem cilvēkiem. Ka viņš ir attiecībās es un tu ar katru no mums. Tā ir pilnīgi jauna to ideja un koncepcija. Bet tā tad ideja ir tāda. Pilnīgi traka ideja. Kā būt, ja mēs mācītos dzīvot kopā ar to, ka mēs dzirdam viens otru. Ka mēs nevis vienkārši kāds izdomā likumus un pārējos piespiešu pakļauties, bet ka mēs runāt par to, ka mēs vienotos par to. Kā tas būtu? Ja jums tas izklausās utopija pēc
4000 gadiem kopš Abrahāma. Nu, labi. Nu, tu mēs nevaram tur īsti noteikt, bet nu ideja, kopš viņš tika aicināts. Tad es jūs sajūtu līdzdalu. Tas liekas tik trausli. Tas liekas, bet vai es varēšu paļauties? Vai es varu paļauties, ka Dievs man nepievils? Oi, tur bija ilgi jāmācās, ka mēs sapratām, nē, nu Dievs tā kā nepieviļ. Bet vai es varu paļauties, ka citi man nepievils? Bet beigās, vai es varu paļauties, ka es nepievilšu? Jo kāda jēga dot solījumu, ja tu to nepildi? Tā ir traģēdija pat par sevi. Bet jūs saprotat, kas notiek, tā milzīga akcentu maiņa notiek. Ka nevis ir piramīda, kur tur apakšā visi šķīst asinīs, bet ir cilvēki, kas runā savā starpā, kas atrodas derībā. Un šī derība ir viņu nākotne un viņu dzīvība. Ja. Mainās akcents no pasaules vardarbīgas iznīcināšanas vai vardarbīgas sakārtošanas, pretī tam, ka pasauli tiek veidot un kopīgi celt. Caur šo derību. Un vēlreiz, draugi, tās prasa laiku. Tās prasa bieži vien paaudzēm nomainīties. Tās prasa mācīties no bērna kājas kaut kā savādāk attiekties pret lietām. Nu, tad nemēģinam. Bet varbūt tomēr. Ko? Varbūt ir vērts mēģināt. Nu, nesanāks uzreiz noteikti, bet varbūt ir vērts mēģināt. Un šī ticība, ka ir vērts mēģināt, šī ticība cilvēkam, ka viņš vienā brīdī nonāks līdz atziņai, ka viņš vienā brīdī sapratīs, ko viņš dara, ka viņš naiva cerība, vai ne? Bet Bībele saka, Pamēģina. Tas ir tas ceļš, ko Dievs mums rāda. Un līdz ar to, draugi, es ar šo visu garo lietu gribēju pateikt, ka tas bibliskais skatījums uzreiz līdz ar to maina mūsu izpratni par lietām. Tātad vēlreiz bija haoss, tas tur viss aizgāja bojā, cilvēki mēģina uzcelt piramīdu, Dievs iebilst, a, ko tad tu piedāvā? Nu, piedāvāju es šo risinājumu. Lēnu, grūtu, bet svētīgu risinājumu. Un tie, kas atsaucās, tie dzird. A pārējie turpina celt savus tornīšus, tā, ka sabrūk tornīšus, tad tur uznāk plūdi, tā, ka uznāk plūdi, tad uzceļ tornīti, tā, ka uznāk tornīts, tad uznāk plūdi, viss okay. Bet ir iespēja alternatīvai. Un tā alternatīva ir šī te derība. Ja? Un starp citu, man nav laika tajā iet iekšā, bet vecā derība ļoti skaisti runā par to, ka ir Dievs noslēdz derību ar Noāsu, Un tad tur ir viena kārtība un sistēma, kas prasa, zinām, taisnīgumu vienkārši no citiem. Un savukārt tas, ko Abrahāms veido, tā jau ir lieta, kas ir balstīta nevis taisnīgumā, bet mīlestībā. Bet, nu labi, tas ir cits stāsts. Bet es gribu sacīt, ka šeit iezīmējas viens jauns ceļš, kā veidot cilvēku sabiedrību un mūsu katra dzīvi. Un tā centrā pēkšņi nostājas. Indivīds, bet nevis tajā sākotnējā izpratnē indivīds. Nu, tāds indivīds, kurš, a, man vienalga, ko jūs jūtat, jo es esmu. Bet indivīds tādā nozīmē, ka ir viens cilvēks, kurš ir viņš pats, kurš ir atšķirīgs, unikāls, bet kurš ir tik tālu izaudzis un sapratis, ka viņa nākotne ir saistīta ar to, ka mēs apņemamies viens otra dzīvi neiznīcināt. Jo tā derība Sinai kalnā bija, Dievs sacies jums došu zemi, kur piens un medus tek. Jūs varēsiet labi dzīvot. Bet cilvēks apsola no savas puses ievērot dažus principus. Vai ne? Jo nevar savādāk būt. Vai nu ir brutāla vara, vai nu ir apusēja lieta. Un šai apusējai lietai ir vajadzīgs cilvēks, kurš visu pirms ir personiskā līmenī audzis, cīnījies, nobriedis, izveidojies par sakarīgu cilvēku. Kurš esmu spējīgs, cita starpā izdarīt vislielāko lietu, spējīgs pats sev pateikt nē. Nav problēma citiem pateikt nē? Nu, dažiem latviešiem ir, bet principā nē. Nē. Nevajag mums viņus te. Nē. Nav problēma.
Ne tik patīkami ir, ka kāds cits tev pasaka nē. O, tu tagad to nedarīsi. Bet nu, tur var kaut kā pretoties. Bet vislielākā lieta ir, ka tu pasaki sev nē. Kāpēc? Bet kāpēc nē? Kāpēc es nevaru darīt visu, kas vienāk prātā? Tāpēc, ka ja tu darīsi visu, kas ienāk prātā, būs vai nu vecā lieta ar grēku plūdiem, vai nu tev noliks pie vietas tavu Bābeles stūrņu cēlāju. Divi varianti. Divi varianti. Man ir jāmācās pašam par kaut ko būt. Dieva valstība ir iespējama tikai tad, kad vispirms ir tapuši, atzimuši, pārveidoti, transformēti cilvēki. Līdz tam mums vispār nav alternatīvas. Mēs vienkārši esam tādi, kādi esam. Un te jūs sākat jūs, draugi, kāpēc ir tīpaši vēlāk Kristus ļoti to tā akcentē. Viņš saka, jā, ka mēs esam tur aizņemti ar visiem tiem likumiem un likuma studēšanām un rakstu studēšanām. Tas tā ir. Mums jāsaprot, kas ir centrā. Likumi un baušļi un viss principi rāda virzienus. Tā ir šī derība. Bet tas galvenais, kas mums pietrūkst, ir cilvēks, kurš būtu pietiekami ar mainītu domāšanu, ar mainītu lietu uztveri, pietiekami neduālu, lūk, nesautīgu, ne sevī centrētu pasaules uzskatu, lai tu varētu vispār sākt citus redzēt un sākt saprast, kā tās lietas darbojas. Tāpēc pestīšana vai pasaules transformācija nenotiek caur kampaņām, tā nenotiek caur to, ka mēs tagad militāri vai citādi tagad ejam citām valstīm virsū un mēs tagad viņām pateiksim, kā jādzīvo. Bet pamatā tas notiek caur to, ka mēs izcīnam iekšējas cīnas. Un ļoti interesanti, ka piemēram, vecā derība, protams, ir liecinieca tam, kā tur lietas iet un neiet un kā paši izrēlieši brīžiem pārvēršās par savu pretstatu, un tas viss ir ļoti sarežģīti un komplicēti, tāpēc, ka cilvēks, kā mēs pagājušajā lekcijā teicām, ir spējīgs sagrozīt jebko tā, kā viņam tas ir vajadzīgs, vai ne? Arī šīs brīnišķīgās lietas, skaidra lieta. Bet, interesanti, starp citu, vecā derība ir diezgan pilna ar visādiem kariem un cīņām ar ienaidniekiem un pretiniekiem, bet, ja jūs, piemēram, lasītu agrīno kristiešu darbus, baznīcas tēvu darbus, Es redzētu vienu ļoti svarīgu lietu. Tas bija pirms 2000 gadiem. Dažas citas reliģijas to pašlaik mēģina kaut kā apiekt. Proti, kristieši saprata vienu lietu. Mums ir divas iespējas. Vai nu tas karš ir ārpusē, vai nu tas karš ir iekšpusē. Respektīvi, vai nu mēs ejam viens otram virsū, vai arī mēs vispirms izcīnam iekšējas garīgas cīņas ar savu egoismu, ar savu grēku, ar savu sautīgumu, ar savu lepnību, ar visu to, kas mūsos notiek, kā dēļ mēs nespējam būt uzticīgi tam, ko mēs apsolam, un mēs nespējam apsolīt to, kas īstenībā ir vajadzīgs. Tāpēc, piedodiet pa politisko noti, tāda brīva sabiedrība ir iespējama tikai tur, kur ir attīstīti indivīdi, kuri patiešām indivīdi, kas ir spējīgi šo brīvību nest. Pretējā gadījumā, tas viss ir utopija, tā viss ir tāda iedoma. Un tas ir ļoti svarīgi saprast to. Un tad, ja senie kristieši tāda sacīja, tas svētais karš nav ar amelikiešiem, tas karš nav ar moābiešiem, tas karš nav ar tiem, es nezinu, kas tur bija tajā Bībelē, visi viņu pieminēt, tas karš ir iekšējs. Tas ir karš ar mūsu kaislībām. Tas ir karš ar mūsu kārībām, tas ir karš ar mūsu grēku, tas ir karš ar mūsu veco cilvēku. Un ja mēs to izcīnīsim, tad mēs sanāksim kopā un mēs jebkuru problēmu varēsim atrisināt. Tāpēc, ka ir divi cilvēki, kas ir spējīgi kaut ko risināt. Ja nav izcīnīts iekšējais karš, mēs sanāksim kopā, mēs vienkārši viens otram ēmērs. Un kā jūs sacīt, tas ir grūti līdz tam nonākt. Tik ļoti gribās ticēt, ka es varu atrisināt lietas tā, ka es palieku tāds, kāds es esmu. Un es vienkārši piespiežu visus pārējos darīt lietas tā, kā viņiem ir jādara. Ne? Mēs tik ļoti gribam mainīt citus, tik maz mēs gribam mainīt sevi. Un tas ir tas lielais pavērsiens uz iekšu. Tāpēc tas Abrahāms ir nekas sākumā. Tāpēc, ka tas nav stāsts par to, Abrahām, ej tagad iekaro visu pasauli, lai viņi beidzot tic, ka es esmu īstais Dievs. Abrahām. Abrahām,
viņš saka, te es esmu. Es tev gribu ļoti labas lietas dot. Kādas? Saka saruna. Saka veidoties cilvēks. Dievs attiecās pret mums labāk nekā mēs esam pelnījuši. Ziniet, kā Dievs pret mums Bībelē attiecās? Kā pret normāliem cilvēkiem. Un tas ir baigi jocīgi, jo mēs labi zinām, ka mēs tādi neesam. Bet viņš saka, Indu, bet tu vari. Atceraties, nabaga Kainam uzkrit uz nerviem, ka viņa brāļa upuri Dievs pieņem. Un viņa upuri viņš nepieņem. Es nezinu, kā viņš to zināja, bet nu labi. Un viņš palika nikns. Un ko Dievs viņam saka? Kāpēc tu esi nikns? Viņš saka, grēks stāv pie tavām durvīm, bet tev jāvalda pār viņu. Un viņš aiziet un nogalina savu brāli. Bet Dievs pat Kainam teica, tu vari. Un tā ir tā viņa metoda. Viņš sāk ar mums runāt kā ar normāliem cilvēkiem. Un mēs tur nezinām, ko viņš grib no mums, bet viņš jau ar mums runā kā ar normāliem cilvēkiem. Un viņš tik ilgi ar mums runā kā ar normāliem cilvēkiem, kamēr mums sāk likties, varbūt mēs tiešām esam normāli cilvēki. Ja jau Dievs mums visu laiku saka, ka mēs varam kaut ko darīt, varbūt mēs tiešām varam ko. Varbūt pamēģinām vismaz, ne? Jo mēs jau domājam, ka mēs nevaram. Tie citi vainīgi, tie citi jau to visu dara. Nē, tu vari, kā es varu? Nē, tu vari sākt, jau, nu bet kā, nu bet visi zog, kā es varu nezagt? Bet tu vari nezagt? Nu beidz. Nu, Dievs, nu, seriously, nu es taču nevaru nezagt, ja visi zog, nu. Bet tu vari nezagt, kā tā? Tāpēc, ka tu esi mans radījums, es tevi apveltīs ar visām spējām. Varbūt ir arī. Bet baigi tad jocīgi, tev varbūt tiešām jāsāk dzīvot savādāk. Nē, tas ir jocīgi. Lai vēl Dievs pagaida bišķi. Bet mēs lēnā garā virzamies pretī tam, ka Dievs audzē cilvēks, kas ir spējīgi veidot citu sabiedrību. Un tāpēc es esmu uztaisījis tādu nelielu izdalas materiālu, kurā es esmu mēģinājis jums akcentēt nevis apofātisko garīgumu, bet vispār kristīgā garīguma pamatprincips, kurus jūs varat atrast pie visiem nopietniem tēviem, varbūt ne gluži šādi formulētus, bet pavisam noteikti visu. Un pavisam ātri iziešu, izskriešu viņam galopā cauri. Četri vislielākie principi kristīgajā ticībā. Pirmais ir ļoti svarīgs princips – sāc ar sevi. Sāc ar sevi, baigi egoistiski. Nekā egoistiski tur nav. Pirms tu domā, kā pasauli glābt, izglābi vispirms sevi, izmaini sevi. Visi šie skaistie stāsti, gribēju glābt pasauli, nesanāca. Gribēju tur kaut ko, nesanāca. Tad, kad es izmainīju sevi, tad es varēju izdarīt vispārējo. Tieši tā. Sanie tēvi sacīja, iegūsti mieru sevī un tūkstoši ap tevi izglābsies. Vai citā vietā viņi sacīja, redzēt savus grēkus ir vairāk nekā redzēt visus eņģeļus. Sāc ar sevi. Garīgā dzīve, un tas ir pilnīgs pretstats mūsdienu kaut kādiem trakajiem, es ļoti atvainojos, kuriem ir uzskats, ka reliģija tas nozīmē, ka es eju un viss pārliecinu, ka mans Dievs ir īstais. Ne! Zini, ko nozīmē reliģija? Tu vispirms sevi, draudziņu, pārliecini, ka tavs Dievs ir īstais Dievs. Un zini, ka tas notiek tad, kad tu sāc klausīties, ko viņš tev saka, un sāc ne tikai klausīties, bet arī darīt. Un tu līdzināsim, ko tas nozīmē. Bet tad tā visgrūtākā cīņa ir savu veco cilvēku. Luters par to rakstīja, visi baznīcas tēvi par to rakstīja, kā tas ir, ka mēs tur ikdienas, jo šis mūsu dualisms ir, kā jūs sacīja, instinktīvs. Mēs esam bioloģiskas būtnes. Un šīs cīņas pamatā ir tas, ka mēs sākam sevi pazīt. Jo atkal Bībelē, jūs to varat lasīt manā laiktajā visā iet iekšā, bet Bībele nepārtraukt runā par to, kādās ilūzijās cilvēki dzīvo par sevi. Un viens no galvenajiem uzdevumiem ir pamosties no šiem ilūzijām. Saprast, ko es esmu izdarījis, saprast, ko es daru otram cilvēkam. Jo kamēr es nezinu, ko es daru, tamēr man liekas, es jau visu labi daru, tie citi man dara slikt. Un tad es pamostos un es saprotu, bāc, tas viss nav tik vienkārši. Pazīt sevi, pazīt Dievu. Un tas notiek caur lūkšanas praksi, ko mēs arī tūlīt runāsim. Otra lieta ir, ne mazāk svarīga. Pirmais ir sāca sevi. Pirms tu ej kādam virsū. Sāca sevi. Dieva vārds ir apusīgi griezīgs zobens. Ja tu viņu pagriezi pret vienu, tad otrs šķautni vienmēr ir pret tevi. Vienmēr. Ja tā nav, tu esi ārpus Abrahāma derības. Jo Dievs sāka ar Abrahāmu. Viņš nesāka ar Abrahāmu apkārtējiem cilvēkiem.
Viņš teica, es jums Abrahamam, tev kaut kas ir jāsaprot. Tev jākļūst par normālu cilvēku. Ar to pietiek, draugs, ar to iespējams vispār pietiek. Saprot? Varbūt, ka tu šobrīd vispār neko citu nevar izdarīt. Vienkārši paliec normāls. Ja tu to būs izdarījis, ar to jau būs super. Otrs punkts ir, apzinies savu nespēju iztikt bez Dieva klātbūtnes un palīdzības. Nu, šeit ir atkal visi senie baznīcas tēva principi. Mēs neesam savi pestītāji. Tad, kad mēs sākam sevi pestīt, tad mums ir cauri. Mums ir vainu haoss, vainu mums ir tornis. Nav variantu. Jo mēs sākam sevi pestīt. Mēs daram, mēs zinām atbildes. Nē, vienmēr atceries, pestīšana ir Dievs. Tas ir Dieva darbs. Un tāpēc man garīgā ceļa centrālais jautājums ir nevis, kā man tagad pasauli sakārtot vai kā visus tagad evaņģelizēt. Nu, ir jau jāevaņģelizē, bet tas nav galvenais jautājums. Tas mans galvenais jautājums ir, kā man palikt vienotam ar to, kas ir īstais Dievs, un kā man īsto Dievu nesajaukt ar citiem. Ā, nu, bet mans īstais Dievs saucās tā un tā, un tā, tad tas ir īstais Dievs. Vai tad jūs nezināt, kā īsto Dievu sauc? Viņi sauc tā. Un ja es viņu pielūstu, tad ne, runi par to, ka mēs, atceraties iepriekšējās lekcijas, mēs no Dieva izveidojam savus elkus, mēs izveidojam kaut kādus priekšmetus, ar kuriem mēs varam manipulēt. Tāpēc tas galvenais uzdevums ir, kā saprast, kas ir tas lielais noslēpums, kas visu ir radījis. Tas ir vienīgais, kas mums māca šo nedualitāti. Tas vienīgais mūs ved laukā no mums pašiem, no mūsu hierarhijām, no mūsu ideoloģijām, no mūsu struktūrām, no mūsu gatavajām atbildēm, kur viss jau ir zināms un visi mirkst, tur, kur viņi mirkst. Vienīgais, kas mūs ved laukā, ir tas, kas nav iesaistīts nekur, jo viņš ir pāri visam. Viņš ir esības maksimums. Pazīt viņu. Un svarīgi nesajaukt viņa personisku pazīšanu, attiecības ar viņu, runāšanu par viņu. Trešā lieta ir, visi baznīcas tēvi sacījuši, mūsu pamatgrēks ir sautīgums un lepnība. To sautīgumu kādreiz raksturo kā tādu izdabāšanu sev. Sev izdabāšanu. Izdabāšana savai miesai, no kā rodās viss. Vai ne? Es gribu labi dzīvot, un man ir vienalga, kā jūs jūtaties. Un līdz ar to, kāds kontrakts? Kontrakts ļoti vienkārši. Ja man ir labi, tad ir labi. Ja man nav labi, tad vari doties. Ja? Ļoti vienkārši kontrakts. Lūk, tas ir tas, kas ir problēma. Un otra problēma ir lepnība. Un tie ir tie divi dualismi. Lepnība ir uzskats, ka mana grupa ir labāka nekā citi, un sautīgums ir šis te primitīvais dualisms, ka tas, kas ir labs un garšīgs un smaržīgs, tas ir labs, un kas nav labs, tas nav labs. Šiem diviem, šīs divas lietas ir visu pamatā. Ja tu spēji pateikt nē savai lepnībai un savai centrētībai sevī, tad tu esi gatavs veidot attiecības ar otru cilvēku. Un tāpēc līdz zināmai robežai neviens neļauj precēties. Kāpēc nevar precēties 5 gadu vecumā? Smilšu kastē. Viss, ka tu vēl neesi izveidojies. Tu vēl nesaproti, ko tas nozīmē. Nu, cilvēki tur precās, bet nu, neviens neņem viņus galvā. Un tas ir tāpēc, ka mēs neesam izveidojušies par to, kas mēs esam. Mums ir jāspēj kaut nedaudz pateikt ne savam sautīgumam, savai lepnībai, lai mēs spētu būt partneri. Nevis vienkārši mežoņi. Nevis dzīvnieciņi, nevis skrūvītas mehānismā. To mēs varam no 5 gadu vecuma. Bet partneri mēs varam būt, kad mēs esam tikuši galā ar šo pamatu problēmu. Un jūs varat lasīt visus tūkstnešu tēvus, visus baznīcas tēvus, šī ir ze problēma. Un savukārt mērķis, uz ko mēs ejam, ir, un tagad es gribu jūs nošokēt, trīskāršais, ja gribat četrkāršais, mīlestības balsts. Ir trīs pavēles Bībelē. Mīli Dievu, mīli savu tuvāko, un trešā ir mīli sevi, vai ne? Nē, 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 mīli tuvāko kā sevi paši. Tāpēc, ka tu sevi mīli, tas ir by default. Ir trešā pavēle. Mācītājiem nepatīk par to runāt, bet viņi tur ir. Tā trešā pavēle ir mīli svešiniem. Jo, ja saprotat ideju, mīlēt Dievu nav problēma, viņš ir tas, kas mums dod uzvaras. Mīlēt savu tuvāko, protams, savu teroristu, grupiņas, biedrus, es mīlu, un es ienīstu tos pārējos.
bet mīl arī svešinieku. Ah, ah, ah. Kas tas ir? Kas tas ir? Un Bībele to pamato, viņš saka, tāpēc, ka tu pats biji Ēģiptes vergs. Tu pats biji svešinieks Ēģiptē. Ja tu to aizmirsti, tu būvē vienkārši jaunu piramīdu. Es tev neizvedu no Ēģiptes, tāpēc, lai tu uztaisītu otru Ēģipti. Savu, kur es esmu faraons. Un tas vienīgais veids, kā tu to var neizdarīt, ir, ka tu to svešinieku, to citādo, to citas grupas cilvēku arī mācies, nu, teiksim tā, pieņemt, sāksim ar to, vai ne, paciest. Nu, atsakot, mīlēt. Mazliet ironiski. Bet interesanti ir, mīli viņu, interesanti šis trešās mūsu grāmatas bauslis, lai svešinieks, kas pie tevis ir apmeties, jums ir kā savējais. Šis ir vistrakāk. Tas ir vēl vairāk. Mīlu, jā, es tur, ziniet, mums ir daudz stikla sienas. Tagad tur iet cilvēki garām, es viņus visus mīlu, tā ka viņi sāk nākt iekšā, man jau ir pretrunīgs sajūta. Respektīvi, man nav grūti mīlēt visus pasaulē. Kamēr viņi nav te. Bet ja tas svešinieks apmetās tur, kur es esmu, uj. Un tas balsis saka, viņš tev lai ir kā savējais. Dievs. Nē, nē, iesim apakaļ. Tomēr tā Ēģipte tur tomēr ir tāda laba lieta. Mīli viņu kā sevi pašu. Bet tas ir tas, draugs. Kāpēc? Tāpēc, ka Dievs ir primārais svešinieks. Ja jūs kaut ko dzirdējāt no tām iepriekšējām lekcijām, tad jūs sapratāt, viņš ir pilnīgi savādāks nekā mēs. Un atkal, tieši attiecībās ar šo pilnīgi citādo, mēs mācāmies saprast, ka pilnīgi citādais mums ir pilnīgi nesaprotams, eventuāli bīstams, bet beigās varbūt viņā ir arī kaut kas ļoti labs. Tas ir tas interesantais. Citādo mīlēt. Un tas ir, kas ir Bībeles neparastākais pieteikums, draugi. Jūs varat lasīt visus praviešus, mīli, atraitnes, bāriņus un svešinieku. Tad, kad Dievs, piemēram, dod bausli, tev būs sešas dienas strādāt, septītajā dienā tev būs atpūsties. Aha, nu ļoti labi, es atpūšos, mani vergi strādā, vai ne? Es guļu, viņi pienes man vīnodziņas, jo ir sabats. Bet nē, Dievs saka, bet tev tajā dienā nebūs strādāt, ne tavam kalpam, ne kalponē, ne vergam, ne ēzelim, nu labi, ka sieva nav pieminēta, bet no otras puses. Tas balsis arī attiecās uz sievu, ja? Nu labi. Bet pamatideja ir tāda, ka tu nedrīkst arī citus izkalpināt tajā reizē. Mīlis arī savu svešinieku. Ja tu atpūties, tad dod atpūt arī citiem. Šīs bibliskais princips ir cauri visur. Ja vien mēs gribam viņu redzēt, mēs viņu negribam redzēt, tā ir cita lieta. Bet viņš tur ir. Šie četri principi. Sākt ar sevi, apzināties, ka ceļš ir Dieva pazīšana. Saprast, ka galvenais grēks ir egoisms un saprast, ka galvenais aicinājums ir mīlestība. Bet nevis tā šaurā mīlestība pret savu grupu un savu dieviņu un sevi. Bet tā plašā mīlestība. Tā plašā. Tā pa īstam mīlestība. Un tas ir, ko mēs mācāmies. Un ja tu mīli otru cilvēku, tad tev ir iespēja ar viņu sēdēt pie viena galda un runāt kaut vai no rīta līdz vakaram, bet kaut ko sarunāt. Ja tu neesi gatavs tam, nekas nav iespējams. Ir vai nu karš, vai nu totalitārisms. Un pulkstens sit astoņus, bet ir arī dažas raksturīgas lietas, kā senie kristieši to praktizē. Es šeit vienkārši esmu viņus uzrakstījis. Nākamajā reizē es runāšu beidzot par tieši klusumu praksēm, tieši apofātiskajām praksēm vairāk, bet jūs redzat, ka pat šajā sarakstā, kas ir visnotaļ vispārējais saraksts, ir daudz lietas, kas tiem, kas nodarbojoties ar meditāciju, ir labi pazīstams. Tā pirmā lieta ir klusums, par to runā visi, atkal tuksneši tēvi, kāpēc viņi gāja tajā vientulībā un tuksnesī, tāpēc, ka viņi saprata, ka kamēr es esmu iekšā pūlī, kamēr es esmu vārdos, tamēr es varu mierīgi aiz tiem vārdiem paslēpties, aiz tā pūļa paslēpties. Man ir jāpaliek zināmā mērā vienam pašam, lai es saprastu, kas es esmu. Un Abrahāms tieši tā arī darīja. Viņš gāja prom no visa tā civilizācijas centra, lai mācītos dzīvot citādi. Un šis klusums jau nav tikai fizisks. Tā ir mācīšanās
apklust šai savā pašpārliecinātībā, un tā ir mācīšanās respektēt to, ka Dievs ir klātesošs, un par to mēs nākamajā reizē runāsim. Vienatne, tātad šī nošķiršanās vēlreiz atkārtošu. Trešā lieta – lūkšana. Absolūts, ļoti svarīgs visā kristīgās baznīcas vēsturē instruments, bet lūkšana nevis kā izlūkšanās. Lūkšanas mērķis nav tagad iegrozīt Dievam prātu, panākt to, ko mēs gribam. Lūkšana kā saitne, saikne, saite ar Dievu. Es kļūstu līdzīgs tam, kam es pievēršu uzmanību. Ja es savu uzmanību pievēršu ļoti duāliem, radikāliem tēliem, es kļūstu viņam līdzīgs. Slikta sabiedrība rada sliktus tikumus, labus tikumus samaitā. Tas, uz ko tu skaties, tam tu kļūsti līdzīgs. Tā ir cilvēka lieta. Un tāpēc kristieši saprat, mums ir jāskatās uz Jēzu, mums ir jāskatās uz alternatīviem modeļiem. Jo pretējā gadījumā mēs skatāmies uz to, kā pasaule darbojas, un pasaule darbojas pēc skaldi un valdi principa. Dualismu pārspēšana, kā senajā valodā tas izpaudās tās, ka visi mācījās darīt otrādi nekā gribās. Un tā, ka jūs lasat tos tekstus, tas ir tā ļoti jocīgi, vai ne? Nu, kad tev gribās ēst, tad tu gavē, tev gribās gulēt, tad tu paliec nomodā, tev tur gribās nedot nabagam dāvanas, tu iedod visu, kas tev ir, jūs esat lasījuši šos tekstus, vai ne? Visu laiku tu dari otrādi nekā tavs dabiskais princips tev saka. Kas tas ir? Mācīšanās tikt pāri. Šim te iekbūvētiem dualismam un sev pašam. Uzticēšanās Dievam, un šeit ir tas, ko es aizvadītajās lekcijās daudz uzsvēru, šī virzība uz priekšu, ļoti svarīgs princips. Proti, es esmu pareizās attiecībās ar Dievu, ja es ļaujos pārmaiņām, ja es ļaujos tam, ko Dievs ar mani dar, nevis es vienkārši esmu tāds, kāds es esmu. Un visbeidzot, pēdējais princips ir, ka mēs liecinam un evaņģelizējam, vēlreiz lietošam šo vārdu, senās baznīcas izpratnē, mēs evaņģelizējam ar savu dzīvi. Kā tas slavenais teiciens, pasludiniet Kristu vienmēr, ja nepieciešams, lietojiet arī vārdus. Kā tā? A tas, ko mēs tagad daram, mēs sludinam Kristu, bet mūsu Kristus ir mūsu piramīda, draugi. Tā ir tā problēma. Un visi to jūt. Visi, ko jūs mums te nākat virsū ar to savu rietumu piramīdu? Mēs viņu negribam 100 gadus. Bez nevēlā. Stop. Jo tas, ko mēs īstenībā gribam izdarīt, mēs jau negribam uzspiest kaut ko. Bet mūsu galvenais aicinājums ir dzīvot. Un tas lielais evaņģelizējošais spēks ir, ka cilvēkiem vajadzētu redzēt, ka kristiešu starpā ir citādas attiecības. Un viņi teikt, vāu, kā tas notiek? Es gribu redzēt, kā tas notiek. Un tad ir vilkme, tad tev neviens nav jāpiespiež. Cilvēki saka, es gribu. Un to mēs bieži vien kā kristieši nemākam. Bet tas izaug no vispārējā. Tu vari liecināt ar savu dzīvi tikai tādā, ja tajā dzīvē kaut kas tiešām reāli noticis sādi. Lūk, par tām praktiskajām lietām mēs vēl parunāsim, bet tātad šodien gribēju akcentēt šo milzīgo lielo aicinājumu. Veidot sabiedrību, kuras pamatā ir derība, un nejauciet derību ar to, ka vienkārši kāds atnāk un pasaka, kā lietas būs. Derība ir šī brīvo subjektu saskaršanās. Un tas nenozīmē, ka viss ir relatīvs. Tas nenozīmē, ka šodien es daru kaut ko vienu un otru dienu pavisam kaut ko citu. Tas notrādi. Ja viens normāls cilvēks otram kaut ko apsola, tā tas viņam kaut ko nozīmē. Un te man beigās jāatsaucās uz Friedrichu Nīču, kurš savā laikā ļoti interesanti domu izteica. Vienkārši tā jūs pārdomām iemetīšu. Viņš teica, ka tieši solījums, apsolījums, solīšana, tas, ka tu kādam kaut ko apsoli, ir īstenais moralitātes pamats. Tas ir īstais morāls jautājums. Vispārējais ir piespiedu lieta. Moralitātes jautājums ir tas, ka tu esi kādam kaut ko apsolījis. Un tad nebrīdī tu esi sprukās. Tu esi sprukās, jo tu to apsolīji. Nu tā.
un sāk veidoties kaut kāda dinamika, ne, kur mēs topam par cilvēkiem. Mīļie draugi, man ir priekšlikums, ka mēs pameditētu kopīgi. Ja kādam ir ļoti jāskrien, tad skrieniet, un tad pēc tam, ja kādam vēl būs laiks, mēs varam veltīt kādu brītiņu jautājumu. Paldies, mīļie draugi! Mīli arī to, kas meditācijas laikā ar zināmu regularitāti dodas prom. Mīli jebko, ko tu nevar līdz galam saprast. Kādi jautājumi? Jā. Pilnīgi varu piekrist, jā. Nu, un tas, jā. Jā, nu tas ir tas, ko es mēģināju pateikt, varbūt mazliet, manuprāt, vienkārši citiem vārdiem, vai ne, ka pirms tu esi gatavs kaut ko solīt un darīt uz āru, vai ne, vispirms ir jādabūt tā viengabalainība iekšēji. Un tā viengabalainība tieši to arī nozīmē, ka es pietiekami labi sevi pazīstu, pietiekami labi sevi saprotu, esmu moderni izsakoties jau kaut kādas lietas sevī sācis risināt, kā rezultātā es, nu jā, kļūstu par cilvēku, kas esmu spējīgs vispār veidot attiecības ar citiem cilvēkiem sakarīgs. Un te jums ir taisnība, ka tas pirmais un galvenais ir tas iekšējais process. Un par to arī runāsim un runājam šajos meditācijas vakaros nemitīgi, ka tas transformācijas process sāks vienmēr ar to, kas notiek mūsos iekšēnē. Jā? Jūs ļoti pareizi to sakat. Jā, mēs esam mikrokosms, mēs sevī pašā nesam pilnīgi visas makrokosmu iezīmes. Tā ir skaitā arī šos savus ienaidniekus, savus ēnas, savus pretstatus, dievišķo aspektu, velnišķo varbūt pat. Un jums ir taisnība, ka tas, tagad es lietošu to neparasto vādu, bet tas džihāds, tas iekšējais karš būtu jāveic nevis ar citiem, bet ar sevi. Un kamēr mēs to nesaprotam, tamēr mēs esam vienkārši nu, vienā līmenī. Un tad, kad mēs saprotam, ka tas stāsts ir par to, ka tas svētais karš ir iekšējais karš ar sevi vispirms, tad tas ir pavisam cits izpratnes līmenis par to, kā vispār reliģija darbojas un kas vispār ir ticība. Tūlīt, jā, tu. Mm-hmm. Es visi kopā par to gaisiesim šo, ka mājā, ja tev jūs var priecāksies par savu favorītu hokeju komandu. Protams, ka šeit mēs visi saprotam, ka tas ļaunais moments nevar būt, un ka tā ir tāda spēle, un ka tā ir tāda labūtas. Arī zinām, aizsvaļojošs moments, taču tas ir balstīts uz lieliem cilvēku resursiem un ar lielā iespaidošanas cilvēku psiholoģiski. Jā. Tur parādās arī tiem momentiem, ka mēs, nu, diez vai tā savu pretinieku tik briesmīgi mīram, un diez vai mēs priecājāmies par pretiniekos, kas ir apspēlējis Latvijas hokeju komandu, un sakam, ka tas nu gan ir labi. Mēs noliekam ziedus pie tās vēstniecības, kuru mēs esam apspēlējuši. Nē, es jums piekrītu, jo redziet, kas paliet. Divas pilnīgi dažādas lietas. Viena lieta ir sports, kā tas, ar ko tu Tas, ar ko tu nodarbojies, baigā labā lieta. Daudz interesantāks jautājums ir, ka sanāk pūlis, riktīgi atkorķē vaļā, un tagad, nu mēs tagad ko, vai ne, tos vāciešus, vai tos, vai ne. Un tā, un tad, nu mēs tur kaut ko daram. Un tur es jums piekrītu, ka tur jau pavisam citi procesi strādā, un diez vai tas ir sportiski veselīgi. Tik tālu, cik tas ir, kā jūs teicāt, kaut kas, kas... Saprotiet, kā lai pasaka, Dievs visu ir radījis. Arī tai skaitā šo konkurences cīņu. Nu, mēs nemūžam tur nekustētos, ja mums arī nebūtu tas, ka tie citi ir. Un līdz zināmai robežai konkurence ļoti daudz ko mūsos aktivizē un palīdz mums.
Bet, protams, viss tas grūtais sākās tad brīdī, kad mēs jau pārpotam to visu un kad pēc tās spēles mēs jau ejam laupīt un sist un ārdīties vai atkal otrādi pazemot citus. Tā tie jau ir pavisam citi procesi. Un te es gribētu jums piekrist, ka varbūt daļēji tas ir tāda interesanta tāda izspēle, kur mēs tādā teatrālā veidā tur izspēlēm to, ko mēs patiesībā domājam. Un atkal man jāsaka, līdz zināmai robežai tas varbūt palīdz, un aiz kaut kādas zināmas robežas tas mūs nepadara par nobriedušākiem cilvēkiem, bet kaut kādā ziņā primitivizē. Tā kā tas viss tā ir. Bet jums bija vēl kaut kas. Un tūlīt pēc tam. Pavisam vienkārši, pie tā mēs vēl nāksim, bet mana pamata atbilde būtu tāda, ka mēs, diemžēl, tajā iekšējā pasaulē izdaram visas tās pašas kļūdas, ko mēs izdaram ārējā pasaulē. Un atceraties, es teicu, viens no principiem ir, ka mēs nevaram savā spēkā visu izcīnīt un izdarīt. Un mēs to kaut kā attiecinam bieži vien uz citiem, bet tas ir tas īstenībā ļoti interesantais paradoks kristiešu vidē, ka viņi pret visu citu cilvēku kļūdām ir kaut kādā ziņā savādāk attiecās un mēģina viņiem savādāk palīdzēt nekā tad, kad viņi paši kaut ko sevī nevar sakārtot. Un tāpēc viens no galveniem principiem ir arī, ka tā iekšējā cīņa nav ar zobenu, ka es tagad tur cērtu sevi, tur kaut kā tur zini ārdos vienkārši. Bet tā iekšējā cīņa arī ir ļoti specifiska. Un tā specifiskā cīņa, ka es iekšēji palieku kontaktā ar to, kas dziedina manas vainas un kas mani ārstē. Un ar to es gribu jums teikt, ka ja ir tā, ka tā cīņa noved pie zināmas depresijas un pie tā, ka man ir grūti vispār funkcionēt, es būtu aizdomīgs, ka kaut kas tur tajā cīņā ir bišķītiņi pa daudz tomēr. Jo tas stāsts nav par to, ka mēs slāpējam savu dzīves spēku, bet tas stāsts ir par to, ka viņš tiek iekšēji pareizi pārslēgts, pareizi regulēts. Bet nu, tā ir, kā jau teicu, tā ir liela, plaša tēma lūk par šo mūsu iekšējo garīgo dzīvi. Un līdz ar to garīgo cīņu. Bet mēs pie tā... Nē, nu, Dievs jau iesaistās. Jautājums ir, vai mēs tam ļaujamies, un vai nav tā, ka mēs paši tur visu gribam darīt. Jo teiksim, tā mikrokosma, tā iekšējās pasaules ekvivalents vardarbībai ir gribas spēks. Un jūs zināt, ka cilvēki ar gribas spēku mēdz domāt, ka viņi var visu atrisināt. Bet gribas spēks ir īslaicīgs instruments. Ok, viņi var attīstīt, tieši tāpat kā armija var attīstīt. Un ja ir labi attīstīta armija, var izdarīt diezgan daudz, maigi sakot. Bet, tomēr ar armiju tu nevarēsi izmainīt cilvēku domāšanu. Un tieši tāpat tu īsti līdz galam nevar ar gribas spēku izmainīt, piemēram, savas sajūtas un emocijas. Tu nevari savas pārliecības tur īpaši īstenībā laust. Tas, ko tu vari izdarīt, tu vari, teiksim, saprast tā, ok, šobrīd man ir pilnīgs bardaks iekšā, bet, nu, vienkārši ir atbildīgs brīdis, un man ir jāpārsit, jācaursit visi līmeņi, un es vienalga izdaru pareizi, vai es izdaru to, kas ir jāizdara. Tas ir, kas ir gribaspēka funkcija. Bet tad, kad cilvēki izdara pārspīlētu secinājumu, ka iekšējā izaugsme, ir vienkārši nepārtraukti sevi saņemt rokās, kā latvieši to skaisti saka, un es vienmēr mēģinu tā iedomāties, kā tas ir, ka tu tā sevi saņem rokās, un tu vienkārši ar gribas spēku, tagad es kļūšu pilnīgi cits cilvēks, tā tas nenotiek. Gribas spēks ir domāts tam, lai es pārslēgtu pārmijas, lai es, piemēram, saprastu, kam man ir jāpievērš uzmanība. Kas ir tas, kas man ir jāmaina? Es jūtu, ka kaut kas nav kārtībā, gribās uz visiem kliegt. Ok, es ieslēdzu gribas spēku, es mēģinu nekliegt. Bet nākamais brīdis ir, nevis es saku, o, man izdevās nekliegt, viss atrisināts, vienkārši jāsaņems. Nē, ir jāuzdod nākamais jautājums, kāpēc man gribas kliegt, kāpēc īstenībā tas nemieris manī ir. Jā, es varu gribas spēku viņu ienaiz otrais, trešoreiz pārmākt, bet tad jums ir taisnība. Ja jūs to darīsiet tikai ar gribas spēku, jūs to armiju nokausēsiet. Ja vienīgais veids, kā jūs savā valstī gribat saglabāt kārtību, ir, ka jūs vienkārši uzturat pilnīgu bardaku.
Un tad, kad ir galīgi ziepsti, jūs aizsūtat armiju, viņi sakārto. Pa to laiku citā pilsētā atkal ir dumpis, jūs aizsūtat armiju uz turien. Ja tā ir jūsu stratēģija, jūs armija tiks nokausēta un jūs valsts iesbojā. Un vēl jau vairāk jūs nevarēsiet uz ārpusi visu izdarīt. Tur ir citas metodes, kā ilgtermiņā lietas sakārtot. Tas nav ātri. Ātri risinājumi arī vajadzīgs, spēks ir vajadzīgs, gribas spēks ir jātīst, armijai ir jābūt, bet tas nav visa atrisinājums. Un man ir aizdomas, ka jūs sakat, ka jūs nogurdina šī iekšējā cīņa, tad es domāju, ka tā ir notikusi uz kaut kādu tādu resursu rēķinu, kas ir ierobežota. Un pavisam noteikti mēs nevaram nogurt no cīņas, kuru cīna Dievs. Mūsos. Tātad mēs kaut ko cīnam savā spēkā, savā kaut kādā iedomā. Jā. Tā kā gribās aiziet un tā. Jā. Nē, es domāju, ka nē, nu kā? Es domāju, nu, es pat īsti nezinu, ko jums nav īsti jautājumi. Es gribēju atbildēt uz viņu. Jā, nē, nu, es domāju, ka te ir tas moments, ka es jums pateikšu pilnīgi godīgi. Es domāju, ka ir lietas, kuras, nu, jā, nu, var jau būt, ka paaudzēm mainoties viņas vienkārši nomainīsies līdz ar paaudzēm. Bet ir lietas, kuras, es domāju, mēs maldinām sevi, ka mēs varēsim viņas, nu, kā lai pasaka, aizmirst un jā, kaut kā vienkārši sevī pārstrādāt. Tur, es nezinu, kā man nav nejausmas vēl ar vienu, bet tur ir jābūt kaut kādam vēl procesam, kur mēs kaut kā tās lietas, es nezinu, izrunājam, tas varbūt tāds maigs vārds ir, bet, nu, jā, mēs viņas kaut kā savstarpēji risinām. Nevis mēs vienkārši izliekamies, vai ne, un tā. Jo atkal tas kontrakta ideja jau nav tā, ka mēs vienkārši paciešamies un pieciešamies, vai ne. Un tai pašā laikā, protams, jūs zināt, kā tas reālajā dzīvē ir, vai ne, ja tu esi attiecībās ar otru cilvēku, un tas ir kaut kā tur aizgājis, nu, nav gatavs ar tevi kontaktu veidot, nu, ko tu tur daudz var izdarīt, vai ne. Tā kā, nu, dzīve ir sarežģīta, nav vienkārši atbilžu. Bet es domāju, ka, nu, mana sajūta ir tāda, ka, nu, viens no galvenajiem Bībeles principiem, ko mēs arī iezīmējām šajās lekcijās, bija, ka, nu, Dievs ir nākotnes Dievs. Un kādā brīdī nav cita ceļa arī, kā vienkārši saprast, ir vienkārši jāpieslēdzās nākotnē. Ir vienkārši. Es ar to neko nevaru izdarīt šobrīd. Tad vienīgais, kur es varu to savu enerģiju likt, ir, ka es varu vienkārši domāt, kā. Es varu kaut ko citu darīt, lai mēs ejam uz priekšu. Jā. Nē, bet tas ir tas, kas ir vēl cits stāsts, ka ja mēs neizcīnam garīgas cīņas, propagandas cīņas, informācijas cīņas, un mēs varam sev uzdot nepatīkams jautājums, vai mēs esam līdz galam visu darījuši, ja? Nu, tad pēc tam vienā brīdī tu vari nonākt līdz tam, jā, ka tas ir tas nākt uz āru. Jo tad, kad cilvēki ir ļoti interesanti radījumi, tad, kad viņos tur tas gars iepirinās, tad viņi viņam kalpo ilgu laiku, vai ne? Un ir vajadzīgas lielas ciešanas, lai no tā tiktu vaļā. Tā kā es jums piekrītu, tā ir ļoti liela problēma. Es aicinu mums uz to skatīties no tādas perspektīvas, ka mums ir jāveido šī sava nākotne, un tie jautājumi, kuri tur īstenībā ir apakšā, iespējams, ir tādi, par kuriem mēs šobrīd neesam gatavi runāt. Kāpēc? Tāpēc, ka viena no pusēm atrodas ļoti spēcīgā ietekmē, kura nav ieinteresēta to jautājumu atstāt. Un līdz ar to tas ir tā kā, teiksim, tev būtu attiecības ar otru cilvēku, bet tas otrs cilvēks visu laiku klausās kādā citā. Un tad tu mēģini kaut ko runāt, bet tas saka, ka tu tikai nerunā ar viņu. Un ir ļoti sarežģīti. Ļoti sarežģīti tos attiecību trīs stūrus izturēt. Ja?
Labi, draugi, paldies jums par šo vakaru, un lai mierīga rītdiena, un lai viss labi izdodas. Paldies!